Re, viss ēters ir te! Vilšanos par Vācijas paziņoto, ka vismaz pagaidām tā Leopard 2 tankus Ukrainai nesūtīs, pauž arī Latvijas valsts prezidents Egils Levits. Tā ir liela vilšanās visiem Vācijas sabiedrotajiem, un, protams, arī Ukrainai un arī Latvijai. Un es domāju, ka Vācijai ir nopietni jāpārdomā sava, teiksim, politika šajā jautājumā.